Sveicināti mākslas draugi! Šoreiz pavisam mazliet par kādas vienas gleznas stāstu. Paceļamies uz krāšņo Vīni, kas 20. Gadsimta sākumā bija viena no lielākajām un bagātākajām pilsētām Eiropā, ar daudzveidīgu mākslas radītāju un izsmalcinātu tās baudītāju vidi. Līdzīgi kā citur Eiropā novatoriskie mākslinieki sāka piedāvāt ar vienu drosmīgākus eksperimentus, konfliktējot ar tradicionālistiem. Austrieši izveidoja savu apvienību – Vīnes secesiju, kas tulkojumā nozīmē atdalīšanās. Viņu vidū izcēlās Gustavs Klimts, kurš joprojām ir slavenākais Austrijas gleznotājs, un šo apgalvojumu apstiprina stāsta turpinājums. Protams, Klimta radošā darbība būtu pelnījusi izvērst apskatu, viņa daudzpusību, gan saturiskā, gan tehniskā, nemaz nerunājot par oriģinālo rokrakstu. Gleznu žilbinošās krāsas un simbolisms, reālā un fantastiskā savienojums, ornamentu bagātība un daudznozīmība it kā ievelk skatītāju savā telpā un neatlaiž. Tā bija arī ar secesijas kustības simbolu Atēnu, ko oficiālās mākslas pārstāvi nosauc par dēmonisku, un arī Judīti ar holofernu galvu. Sievietes ekstātiskā sejas izteiksme, saspringtie pirksti, kas kaislīgi saspiež holofernu nocirsto galvu, viņas nekaunīgi kailais augums šokēja Vīnes publiku. Bija skaidrs, izaicinošā būtne gūst baudu no augstastinīgās slepkavības, un viņa nekādi neatbilst Bībeles atraitnei, kas ziedoja sevi, lai glābtu dzimto pilsētu no ienaidniekiem. Tā vēl varētu būt pavedinātājs Salome ar Jāņa Kristītāja galvu, bet ne cēlā varone. Mākslas vēsturē varam izsekot, kā mainījies sižet atveids dažādos stilos, bet šī ir feministiskā 20. Gadsimta sākuma liktenīgā sieviete, kur apzinās savu spēku un varu pār vīrieti. Nav zināms, vai Klimts bija saticis savu tautieti Zigmundu Freidu, bet viņa idejas ir jūtamas Klimta darbos. Iespējams, Klimts meklē savu ideālo sievietes tēlu, bet visticamāk, ka jau šeit kā modeli ir izvēlēta Adele Bloch Bauere, kuru viņas slavenajā pasūtījuma portretā mēdz dēvēt pār Austrijas Monu Lizu, sievieti zeltā un citiem poetiskiem apzīmējumiem. Bet visu pēc kārtas. Adelei 1907. Gadā portreta pabeigšanas laikā bija 26 gadi, un tas bija Klimta tā sauktais zelta periods. Jaunā sieviete sēž krēslā. Atbilstošāk būtu teikt, tā ir dievieta zelta tronī. Sejas un rokas gleznotas realistiski, pārējais kā simbolisks, daudznozīmīgs un krāšņs ornaments. Pamatot Klimta manieru mēdz salīdzināt ar juvelieru darbu. 18-gadīgā Adele tika izpracināta cukura fabrikantam, par viņu 17 gadus vecākajam Ferdinandam. Tomēr tas nebija tikai naudas dēļ. Viņa arī nāca no pārtikušas ebreju baņķieru ģimenes, kurš izpracina arī savu otru meitu Ferdinandu brāli Gustavam. Pēc grandiozām kāzām abas ģimenes apvieno gan kapitālus, gan uzvārdus. Adeles galvenā nodarbošanās bija viņas izsmalcinātajā salonā labi pavadīt laiku ar bagātu un izglītotu publiku. Te apgrozījās Vīnes augstākā sabiedrība. Viņas pielūdzēja vidū bija Richards Strauss, Gustavs Mahlers un arī Gustavs Klimts. Vīnes augstākā sabiedrība uzjautinājas par šo situāciju. Vīrs bija pārskaities, bet negrib šķirties, jo tā taču būtu jādala īpašums. Ferdinands atriebs oriģināli un viltīgi. Viņš pasūta sievas portretu, bet Klimtam pirms tam jāparaksta kontrakts, ka tas noteikti būs absolūts šedevrs. Un ja tā nebūs, milzīga naudas summa jāatmaksā atpakaļ. Protams, Klimtam tāda nauda nav, un viņš ārkārtīgi cenšas gan 3-4 gadus. Vīrs arī labi zina, ka vidēji mīlas dēka ilgst pusotru gadu, un cer, ka Adele šajās arī piespiedu tikšanās reizēs apniks Klimtam, un Ferdinands nekļūdās. Kā saka, noķer 3 zaķus uzreiz. Vērtīgs naudas ieguldījums, šāda glēzna. Uzvārdiem mūžināšana, ļoti svarīga lieta, un tiks vaļā no Klimta. Vēlāk gan Klimts gleznos Adele atkārtota, bet jau daudz klusinātāk. Adele bija izglītota un ar labu gaumi, tāpēc vēlējās, lai pēc viņas nāves šo gleznu nodod Austrijas Nacionālajai galerijai, jo viņa labi saprata, ka tas tiešām ir šedevrs. Adele mirst Vīnē, pēkšņi ar meningīti, un kopēja bērnu viņiem nebija. Tomēr vīrs atstāja gleznu privāti īpašumā, bet kad 1938. Gadā Austrija tiek anektēta, nacisti konfiscē dārgumus. Ferdinands ir ebrejs, tāpēc spiests bēgt uz Šveici, un tur viņš novēl mantojumu saviem radiniekiem, un daļu arī Adeles radiniekiem. Glezna tiek aizvesta uz Berlīni. Zināms, ka Hitlers arī bija mākslinieks, kur savulaik neuzņēma Vīnes mākslas akadēmijā.
Viņi pat esot bijuši pazīstami ar Klimtu, jo Klimts kā profesors esot atzinīgi novērtējis Hitlera darbus, vīnas skatus. Tādējādi Hitlers esot kļūst par Klimta fanu. Pēc kapitulācijas gleznu atgriež Vīnē, Belvederes muzejā, un liekas, ka pēdējā Adeles vēlēšanās ir izpildīta. Bet tiek atrasts vīra Ferdinanda testaments, un izrādās, ka tajā daļa viņa kapitāla novēlēta sievas radiem, daļa brāļa Gustava bērniem. Tajā brīdī Amerikā dzīve bija tikai jaunākā Gustava meita, Marija Altmane, kura sanāca radniece no abām pusēm. Kaut arī viņai tobrīd bija jau 80 gadi, viņa pieprasīja atgriezt gleznu ģimenes īpašumā, kopumā vēl ar 5 Klimta gleznām, kas viņai esot novēlētas. Šī tiesāšanās ilga gandrīz 8 gadus, un Marija uzvarēja. Ieguva visus 5 darbus, kas tika novērtēti kopumā par 300 miljoniem dolāru. Austrijas atbildīgās institūcijas pašas bija pie tā vainīgas, jo 1998. Gadā tika pieņemts jauns likums, kas kara upuriem ļāva atgūt jebkādus atsevinātos priekšmetus. Līdz tam šādus nacionālos šedevrus nebija iedomājums izvest no valsts. Austrijas valdība izmisīgi sāk meklēt līdzekļus, lai izpirtu gleznu no ebreju mantinietes, kura noteica savu cenu – 155 miljonu dolāru. Pat tauta ziedoja iemīļotiem šedevram. Kad nauda tika savākta, mantiniece pēkšņi pieprasīja summu dubultot – 300 miljonu. Austrijas puse saprata – nav vērts turpināt līdzekļu vākšanu, jo tikpat labi neprognozējumā īpašniece to atkal var pēkšņi pacelt. Paradoksālais tiesas process, ko tagad māca jurisprudences studentiem, bija noslēdzies tiešām absurdi. Netika ievērot Adeles pēdējā vēlēšanās, lai glezna paliek Belvederā. Nemaz nerunājot par visas Austrijas mākslas mīļotāju sāpēm zaudējot savu ikonu. Tiesāšanas laikā bija pat precedents, ka tika atsūtīti anonīmi draudi. Ja gleznu būs jāizved no Austrijas, tad labāk tās iznīcināt. Tomēr draudētājs netika notverts. Tātad 2006. Gadā gleznu bija jāsūta pāri okeānam uz Los Angeles. Likās, visa Austrija ieradās Belvederā, lai šķirtos no sava nacionālā dārguma – zelta Adeles, jo neviens nezināja, vai kādreiz vēl to ieraudzīs. Īpašniece taču drīkstēja darīt ar to, ko vien vēlas. Marijai Altmanai liktenis piešķīra unikālu izdevību – palikt Austrijas vēstures gaišā piemiņā, ja atstātu gleznu dzimtenē. Bet viņi to neizmantoja. Mazliet vēlāk īpašniece pēkšņi nolēma to pārdot un izsolē tiek iegūta rekordsumma – 135 miljonu dolāru. To nopērk slavenās Laudera kompānijas pārstāvis, arī ebreju uzņēmējs Ronalds Lauders, kurš gleznu novieto tā sauktajā jaunajā galerijā Manhattanā, kur atrodas arī citas slaveni darbi, kā Kandinska, Šīles, Klē un citu. Tā skaitā Klimta. Šī procesa ilustrācijai mazs ieskats otra Adeles portreta izsoles sākuma daļā. The fourth Klimt there, portrait of Adele Bloch-Bauer II, showing again on the screen far right and as illustrated in your catalogues, the 1912 portrait. And in this case, $25 million starts it at $25 million now. At $25 million now, at $25, $26 million, $27 million, $28 million now, at $28 million, $29 million, several places, $30 million, $31 million, $32 million, at $32 million, against you, sir, now, at $32, $33 million, $34 million, at $34 million, against you, Pedro, $35 million on this telephone, against you, sir, at $35 million, on the telephone now. Bet Marija mirst 2011. Gadā, 94 gadu vecumā. Glezna, līdzās citiem pasaules šedevariem, kļuvusi par masu produkcijas fenomenu. To redzam visur, uz plakātiem, krūzītēm, rotaslietām, somām, apakšbiksēm un tā tālāk. Arī Hollywoodas kino industrija tūlīt novērtēja skandalozo sižetu un uzņēma filmu ar Helēnu Mirren galvenā lomā. Here she is, my aunt Adela, painted by Gustav Klimt. That's quite a painting. She is the Mona Lisa of Austria. By one of Austria's finest artists. But I see a picture of my aunt, a woman who used to talk to me about life. We should be reunited with what is rightfully ours. Vai ir iespējams šo Klimta fenomenu īsi izskaidrot? Protams, tehniskā virtuozitāte un precizitāte, bet pāri tam fascinējušie tēli un noskaņas. Jā, Adele bija kaprīze, kā jau augstākās sabiedrības dāma, bet arī izsmalcināta, aristokrātiska, gudra, ironiska un ļoti jūtīga. Adeles portrets izstaro dzīves nerimstošo plūdumu. Tajā, līdzīgi kā citos Klimta darbos, tiek meklēts atbildes uz jautājumiem par dzimšanu, mīlestību, ciešanām, nāvi. Un tie būs mūžīgi katram domājušam cilvēkam. Paldies par uzmanību!